Vissvarenais teica, kā Runze bija viens no mūsu ļaudīm, tāpēc viņš tos apspieda, un mēs viņam dāvinājām dārgumus, tik līdz viņa atslēgas bija nošūpojušās. Spēka kungu bandai visvarenais dievs viņam ir devis daudz naudas, tik lieli dārgumi, kā varenus vīrus nospieda viņu atslēgas, bet dieva ienaidnieks pārkāpa un piespieda, viņš aizgāja no paklausībām mūza, miers ar viņu. Tāpēc daži viņa radnieki viņam ieteica brīdināt, nepliecinājoties, jo dievam nepatīk tie, kas priecājās. Un meklējiet, ko Dievs jums ir devis nākamās mājas, tas ir neprecēties par pasaules līnijām, ekspozīciju, par reliģiju un darbu, pēc tam, kā nāves labā, tā gurānā teica, atbildot, un viņu padomu es viņam devu tikai zināšanas, kas man ir. Kā rūns turpināja savu stūrgalvību un apspiešanu, nepieņemot savas tautas padomus, fara batra bija paticis sev viņu pievīla viņa nauda, tāpēc kādu dienu viņš izgāja pie saviem naudīm, lieliskā formā un žilbinoši izdaļoja laivas un drēbes. Un viņu kalpiem, un viņa piekrājības, kad viņš ieraudzīja to, kurš vēlas pasaulē dzīvot, un teicās uz tās rotāšanām, un rotāšanu viņu vēlējās, lai viņiem būtu tas pats, kas tika dots viņiem, teica: Es vēlos, lai mums būtu tas pats, kas tika dots. Kā runa viņam ir liela bagātība, un tikai pacients to savu sastapa. Un kad kā runa beidza apspiesties un lepnumā stāvokli, un pasaulē bija ar viņu izgreznota, un viņa apbrīna par to pieauga moku valodā. Tāpēc Dievs iznīcināja viņu un viņa māju, zemi, tādā pašā veidā atlīdzība, kā viņa darbība, gluži kā viņš sevi pacēla, svarnais Dievs viņu nolaida līdz zemajam līmenim, viņš un tās, ko viņu pievīla. Viņa māja, mēbeles un mantas, viņš. Neuzvarē, un neuzvarē.